Kādā procedūrā un kam būtu jāievēl Latvijas valsts prezidents? Politiskajā dienas kārtībā ir nonākušas veselas divas iniciatīvas par šiem jautājumiem. Vienā no tām portālā Mana balss savākusi vairāk nekā 11 tūkstošu parakstu ir sabiedrības Delna parlamentā iesniegtā iniciatīva, kas paredz valsts prezidentu Saeimā ievēlēt atklātā balsojumā. Bet šobrīd esam sazinājušies ar Saeimas deputātu Gunāru Kūtri, kurš darbojas vairākās Saeimas atbildīgajās komisijās. Labrīt! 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 Mandātu ētikas un iesnieguma komisija aizvakar vēl neizlēma par tālāko rīcību par šo iniciatīvu, proti vēlēt atklāti valsts prezidentu Saeimā, vēl esot vairāk mēnešu laika par to spriest. Kas liek visvairāk šaubīties par to, ka izmaiņas būtu nepieciešamas, ja vispār ir šaubas par to? Tā pirmām kārtām, manuprāt, ir jāizlēma Saeimai, vai turpmāk prezidents turpinās ievēlēt Saeima vai tauta. Jo šāds projekts tika iesniegts pirms diviem gadiem, un darba grupa Saeimā beidza divu gadu izpētes un analīzes darbu, un ir konkrēts priekšlikums ar konkrētiem likuma projekta tekstiem. Tā kā par to vajadzētu izlemt priekšu, un pēc tam varētu runāt par to, ja mēs saglabājam Saeimas balsojumu 19. Gadā, tad, protams, lemt par procedūru atklātā vai aizklātā, tas ir par izmaiņām. Jūsu pašu viedoklis, kā tam tad vajadzētu būt, ja mēs nedaudz pārlecam pārtam, ko jūs teicāt par konceptuālo vienošanos vai tautas vēlēts vai Saeimas vēlēts joprojām, kāda vajadzētu būt kārtībai Saeimā, aizklāti vai atklāti vēlēt prezidentu? Es pats aizstāvu viedokli, ka amatpersonu ievēlēšana tomēr vajadzētu būt aizklātai, jo šajā gadījumā tās ir visgodīgākās vēlēšanas, tās ir vēlēšanas, kur katrs balso tā, kā viņam liek sirdsapziņa un kā viņš ir pārliecināts, nevis balso par iepriekš sarunātu rezultātu. Jo Latvijā ir tā problēma, ka augstākie politiskie amati tiek izmantoti kā vienotā tirgus elementi. Un ja šī atklātā balsošana būs, tad partijas diktēs vai koalīcijas padome diktēs to, kā, par ko ir vienošanās. Jums šis amats, mums šis amats. Vai tieši vienotā tirgus elements visvairāk nav spējīgs izpausties brīdī, ja notiek aizklāts balsojums, par ko nevienreiz vien arī spriest? Aizklātā balsojumā katrs deputāts var balsot droši par to, ko viņš uzskata par labāko prezidentu Latvijas tautai un valstī. Savukārt, atklātajā balsojumā pastāv partijas disciplīna, un, lai gan, varbūt, tas nav tas sliktākais moments partijas disciplīna, bet tas nozīmē, ka iepriekš var vienoties un pateikt, mums jābalso par šo, tāpēc, ka mēs esam dabūjuši premjera amatu, prezidenta amats, lai būtu šai partijai, spīkera amats, lai būtu šai partijai. Un tur ir tas risks. Ir īpaši pie tā tirgus elementa, kas Latvijā tomēr pastāv. Jā, Kūtrakungs, nu, protams, ļoti atšķirīgi viedokļi par šo jautājumu, jo nav noslēpums, ka tieši ar aizklātajiem balsojumiem arī ļoti interesants vienošanās ir panākts ar dažādu politisko spēku atbalstu. Bet mums vēl kāds būtisks jautājums. Jā, mēs vēlētos pavaicāt arī, vai jūs atbalstītu vienotības rosināto ideju par parlamentārās izmeklēšanas komisijas izveidi, tā saukto oligarhu sarunu lietā. Mēs šo jautājumu arī apspriedām un secinājām, ka šis ir tiešām valsts tiesību sargājošo iestāžu pienākums, jo parlamentārā izmeklēšana var mēģināt noskaidrot politisko atbildību. Tas ir, kur kāds politiski nav pareizi rīkojies, bet ja mums ir jāvērtē prokuroru vai knapu darbību, tad tā nav politiski vērtējumi, bet tas ir juridiskais moments. Un starp citu arī publiski ir skanējis, ka ar šo pierādījumu analīzi, cik daudz bijis lietāts, kas ir publicēts kādā veidā, tas viss ir tīri juridiski vērtējumais. Saeima šajā gadījumā šo jautājumu neatrisinās. Turklāt ļoti interesanti, parasti parlamentārās izmeklēšanas komisijas ir opozīcijas partiju cīņas metode, jo pozīcija ir ministru krēsli un valdība, kuriem ir pienākums savā darbā pareizi izdarīt, un ja knaps pakļaujās premjeram, tad par knaba iekšienē nenotikušajām lietām jātiek galā valdībai, un savukārt prokuratūra uzrauga tikai likumības procesu šajā situācijā. Tad no jūsu sacītā var secināt, ka pašlaik, iespējams, vienotības pārstāvi nejūtas pārlieku pārliecināti par esošo tiesību sargājušo iestāžu, teiksim, tā rīku darbu un par iespēju to darbu veikt pozitīvi. Kādu gadu atpakaļ vēl runāja par to, ka knabā ir vienotības cilvēki, vienotības intereses aizstāv knaps politiski un arī populāri parāda dažādus īpašas aizturēšanas gadījumus, un šajā brīdī laikam baidās, ka zaudēs ietekmi knabā, bet ja runājam ne par politiskajām ambīcijām, tad teiksim tā, ka šajā gadījumā varbūt tomēr, lai politiskās cīņas paliek mazliet nost,
jo es saprotu, kāpēc grib plānot šo parlamentāru izmeklēšanu. Tā parasti ilgs vienu gadu, un tas nozīmē, ka nākamgad ir saimas vēlēšanas. Līdz ar to vienotība, ieliekot savu pārstāvi šīs izmeklēšanas komisijas vadībā, mēģinās to izmantot politiskajās cīņās, manuprāt.